enough money. Maybe you could pomon it. Tomēr mums varbūt vajadzētu paņemt tā kā pauzi. Kāpēc pauzi? Kas notiek? Tu labi zini, kā beidzas pauzi. Mēs visu laiku mūžīgi esam tie draudzīgi četrotnē. Mēs visu laiku dodamies visu vienā virzienā. Mūsu ceļi nekrustojas. Un tagad vēl, tu pati redzi, nu, tas viss iesvētības. Tas otrs Edinburgas skola, kur tu mācīsies ķīmiju, nu... Es nesaprotu, kas mēs esam. Mēs esam draugi kā agrāk. Vai tu esi mani draudze? Kas? Es nesaprotu. Mārtiņš taču redzas, jūta, ka tu visu vari. Kāpēc tu neprāti? Nu, es zinu to, ka rīt viss būs pilnīgi čoki. Kādam ir lādētājs? 3%. Jā, viens, ko tu to gribi pateikt? Ja man beigi censties, ja man tā kā nevajag neko, ja? Tā kā iet tālāk, ja? Es vienkārši domāju, ka, nu, palstajā klauna lomā tā nīpaši. Zini ko? Ņem savu tā ar patrošanai. Tā, bļāvēc, YouTube princeses, tev teica, nefilmē mani, kas tev ir? Tā neliekas nepareizi likt citiem kaut kas darīt lomas, tos tvieru saskurs viņu negrib. Jā, Rāva Mārtie, priekšlikums ir domāt kaut kādam, es nezinu, kaut kādiem pensionāriem. Tā kā tu vispār zini, ko citas klases tājas ir sagatavojuši? A, tu zini, ka man ir vienalga, ko cita filmē un ko cita taisa? Tā kā, jūs labi zinat, jūs tikai pērtiķīši. Pat make-upu nevajadzēs, vai ne? OK. Labi. Tā kā, es domāju, ka tāds pētiķis savā mūžā nebūs redzējis tādā gadījumā. Kaut viņa reāli ir talants. Varbūt, ka viņas abas divas ir klauni. Paulam čista aizgājas ciet. Jā, viens, nu, Paul, nu, kas tev ir liels pārsteigums mūsdēļ pasaulē? Tu atceries, tā bija tava ideja. Tā man nepatīk pārsteigums, es zinu to. Nu, tas ir par mums visiem kopā. Tu labi atceries, kā mēs kādreiz 2-1. Ko, 2-1 bērndērzā? Tas bija pilnīgi citā vietā un laikā. Tagad, es nezinu, man neliekas, tas kaut kāds uznāciens lielajai pasaulē no mūsu puses. Jo? Jo, un tas vairāk izstāst par mēģinājumu atgūt Mr. Edgar Ozolu. Pēc tam, ka viņš jau, es nezinu, kuru reizi tevi pamec? Klausies, tu ļoti labi zini, ka man nepatīk vairs Edgars. Un tu labi zini, ka tas ir par mums visiem kopā. Jā, OK, nu, viņš zini, es tev nevaru atteikt. Debilākais klauna priekšstats pasaulē. Es reāli ceru, ka šeit nebūs bērns, viņš nobīsies.
Bet, Mārnu, kāpēc tieši klauns? Kāpēc? Nu, varbūt tāpēc, ka cirks ir vienīgā vieta, kur mēs maksājam par to, lai skatītos dzīvnieku ciešanām? Skaties uz viņiem. Mēs visi esam vienlīdzīgi. Tu kā klauns, tu kā lauva, es kā tā dresētāja. Un es kā mērka? Protams, tu un tava draudzinīte. Jums taču nav nekāda iebilduma, vai ne? Nu, šī būs mūsu demonstrācija, ne? Kustība pret nežēlību, kas notiek reāli pasaulē. Un kā tā simbola, es domāju, mēs redzētu parādīt to, kā... Kā dresētāji laiž ar lāci. Ot, kā māksla. Tu redzi? Reāla apgaismība. Tas ir cirks, kur dzīvnieki sēž zālē, grauž popkornu. Mm. Un cilvēki lec cauri degošiem riņķiem. Nē, nu, īstenībā jau mēs bišķiņ augstam redzēt to tavu simbolu, vai ne? Vai ne? Simbolu! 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 Māra? Es saprotu to ideju par cirku, bet nu, jā, tas ir kaut kā. Jā, tā ir ļoti laba ideja pasarēs uz palti, ja klauna lomā. Viņš tiešām varēs parādīt to, kā ir patiesība. Un kā ar jaunajām skolniecēm Amanda un Laura? Viņas ir jauks kā mārketi. Es tikšu galvā. Patīkami, ka tu esi tā slavnā Laura, ja? Bēbītis, man par tevi jau pilnu galvu piedziedājis, kāda viņa gudra, asprātīga, kā viņa ar zēniem. Nē, bet jūs tu baigi iekārtojušies, nu, tiešām fēni. Jā, ja grib tādu draudzinu, kā šitas te, tad jāgrozās. Amanda, mums nav laikas, reāli jāiet. Davai, davai. Oi. Amanda. Jā, tomēr iesvētījums, sorry, prasāvums. Es nezinu, tu to tā kā domājies, tu mēs cirkā, kā mērķis. Mērķis? Seksīgi. Mērķis? Jums jūs ejat? Viņa mazo. Zini kā, tagad nevajag. Mums tomēr netaisamies. Uz skatos kaut kāda apkurīšies mērkētas tēlāk, ja? Nā, stulbums, bet tās ir mūsu lomas. Lai tā zubritās tās stulbās lomas, man tur sev. Man ir tiešām izeja tiešām spilgtāji. Debijai es tev pa ceļam izstāstīšu, kas jādara. Varbūt tomēr. Jau, meitenes, kur ir Paulus? Atredzišu Paulu? Nē. Sveicienas režijas vecmeistaram. Nu, uzvēri jau gatavu vienlīdzības priekšsumam. Vēri jau kādu mums, kuru svaigi. Vai, kāda mums te nervoze ir. Šitas tas, nu jā, lielā diena, kā saka. Šitas tas tev uztraukums, tas, kas no lampām, tas drudis vai kā ir? Zini ko, ej tu labas vienkārši. Es saprotu to, ka reāls mēnešiem šos taisīs, tā kā tā izrāda ļauna svarīga. Un atmērta kaut divas kāzes un sabojās visu. Nā, nebūs. Jā, kā, tad mēs jau skrienam, mamma. Kas var pakaušu tādu stresa līmeni, līdz kāzām neizvilks? Un papa, viņa teica, divām kāzām? Kad mums te bišķiņ asumiņu uzrod, ne? Nē, nu tu, nu jā, padomā labi, vai vispār cilvēkiem normāliem šitāds kaut kāds cirka priekšnesums patiks?
klausies, mums vēl ir kaut kādas, cik, 15, 10 minūtes? Vēl, kurš to sūdu skatīsies? Tad mums jāpateikt, vēl par šprinus, un mums reāli, mums ir laiks tagad, 10 minūtes pateikt, mums ir ideja. Darai! Jā, mēs tagad reāli šo 20 gadu ir, tā kā, tā var dzēst, tā. Es nedecēju. Jūs esat gatavs jauniem iznācieniem, ko? Lā, mēs šobrīd ar tiksimies, ja? Čaviņa! Tu gribi tikt iekšā, bet nezini kodu, tas ir Slēdziņi 201, 8, piedod šeit nav vietas, saproti, šodien šeit ir lieki sapņo dzērieni, dzērieni, dzērieni pa gaisu, dzērieni, dzērieni, dzērieni pa grīdu, dzērieni, dzērieni, dzērieni uz trēdēm, dzērieni, dzērieni, pamatīgi smērē, mana galva tā griežas, kā autoriepa, skatas laukā spiež, cik vien jaudā, tieši pēc tam kraujā triecas, jūs jautāsim, lai viņa pļaustās... Bļāvis, mums reāli pusstunda! Ko jūs darat? Kur ir Pauls? Ko mēs darām, ja nav viņa uzrunas? Kā mēs varam to priekšu vadīt? Kur viņš varētu būt reāli? Dažas sojas no lielajiem panākumiem. Tu iedomājies? Aplausi, selfie, bezgalīgi laiki... Bezgalīgs kauns, ja mēs viņu aizvalkam no tās... Tieši tā! Tā, tieši šodien ceļojošā cirka priekšesumā vienīgo reizi turnējā tikai un vienīgi jums. Kas tā p***viņa? Nu, kāpēc tieši es? What if I push myself? What if I try to do it all by myself? You and I could see for ourselves with our brown eyes and my heart still holds to survive this storm. You're still above. Nabadzīgs. Es nekam šis tāds viens no tiem frīkiem, kur piedalāties talančivos, un tad vienkārši pats viņu tos video publicēja YouTube. Nu, tad tiek, ierāc. Nē, tas ir bišķi mīlīgi arī izskatās. Jā, un paskatās. Es to nevaru kāds. Viņam, viņam pārkārt. Viņam tā pārkārt garlaicīgi, un būs tur, ko bišķi pasmēķis. Jā, gatavs, gatavs, tikai tikko aizdevās ar visu savu Magdrelda klauna make-up pretējā virzienā. Ko? Forši. Pagaidz, ja man kaut kas jāpasaka. Mēs iet par vienu līdzību. Tur iekšu.
Ja tev patika šis video, spiedu šīs mirgojošās pogas. Tagad. Tagad!